Sveicināti Kurzemes televīzijas skatītāji. Mēs turpināsim raidījumu ar jaunumiem mūsu pusē, bet pats galvenais akcents, protams, Ventspils pilsētas dzimšanas diena. Jāņem vērā, ka katru gadu lielākajos pilsētas svētkos tiek mainīta arī sabiedriskā transporta kustība. Un tā 1. augustā Ventspils pilsētas svētkos tiks slēgtas vairākas ielas. Kuldīgas ielas slēgs no 1. augusta 5. rītā līdz pat 2. augusta 2. naktī. Slēgtas būs arī Pāvila ielas, Sofijas ielas un Akmeņa ielas. Tās būs slēgtas līdz 1. augusta 7. vakarā. Pasākuma laikā 1. augustā posmā no Lielā prospekta līdz Inženierielai tiks mainīts autobusu kustības ceļš. Maršruts 3, 4, 9, 13, 21 neapstāsies pieturās pie lielā laukuma vai reņķa dārza. Slēgtos ielu posmus minētie maršruti abrauks. Tie abrauks pa Ganību ielu un Inženieru ielu abos virzienos apstājoties pie pieturām. Pirmā pamatskola vai arī pie Ganību ielas krustojuma. Apstāsies sabiedriskais transports arī pie koncerta zāles Latvija. Šajā nedēļas nogalē Ventspils svinēs savu dzimšanas dienu. Jāsaka, ka vien no 1. augusta mēs zināsim, kāds būs valdības lēmums attiecībā uz pulcēšanās ierobežojumu. Pagaidām svētki tiek organizēti tā, lai vienu vietu varētu atrasties ne vairāk kā 3000 cilvēku. Ventspils no 1. līdz 2. augustam svinēs pilsētas 730. dzimšanas dienu. Atšķirībā no citiem gadiem šogad svētki netiek plaši reklamēti, ievērojot drošības pasākumus. Tomēr svētki būs. Nebūs ierastais ziedu paklāja festivāls, nebūs lielais svētku gājiens, nebūs promenādes koncerti, kur pulcējās tūkstošiem iebraucēju. Promenāde pulcēšanās ierobežojumu ziņā tomēr ir nepateicīgais tā, ka tur ir ļoti grūti kontrolēt cilvēku skaitu. Līdz ar to mums bija jāparedz programmā tādas teritorijas pilsētā, kur mēs tomēr varam kaut kādā veidā uzskaitīt apmeklētāju skaitu. Svētki, kā ierasts, sāksies ar lielās balvas pasniegšanas ceremoniju. Tā nenotiks Ratslaukumā, kur var atnākt tik viens, bet gan koncerta zāles Latvija amfiteātrī, kur ir cilvēku skaita ierobežojums. Toties tā tiks translēta uz lielajiem ekrāniem. Šajā gadījumā noteikti vajadzētu izstaigāt visu pilsētu, jo pilsētas svētki ir ne tikai Reņķa dārzā, pilsētas svētki būs visā pilsētā, tai skaitā Rātslaukumā, kur būs ikgadējie grāmatu svētki, Tirgus laukumā, kur būs tirgošanās un arī mūsu organizēts koncerts. Tāpat var apmeklēt Livonijas ordeņa pīli, amatu māju, pie jūras brīvdabas muzeju. Tās ir visas vietas, kas darbosies. Un arī esam paredzējuši, ka pasākuma teritorija tiek paplašināta arī lielajā laukumā, kas, starp citu, no lielā laukuma arī viss sāksies, jo koncerta zāles amfiteātrī 1. augustā 2011. No rīta būs pilsētas svētku atklāšanas ceremonija ar pilsētas domas balvu pasniegšanu. Lielajā laukumā būs arī digitālie svētki. Svētku programma paredzēta gan sestdienai, gan svētdienai, bet jau piektdien Ventspils bibliotekās var apskatīt mākslinieku gleznu izstādes, tirgu iepirkties svētku tirdziņām. Sestdien būs arī vēla vakara pasākumi, nakts koncerts Katoļu baznīcā, nakts pasākums akvaparkā. Bet dienas koncerti būs nevairs promenādē kā ierasts, bet norobežotā teritorija Reņķa dārzā. Tiešraides ir plānotas no Reņķa dārza. Lielajā laukumā būs izvietots lielais ekrāns un apskaņošanas aparatūra. Viss, kas notiksies Reņķa dārzā, ja nu gadījumā kāds kādu brīdi netiks iekšā, tad sev gaidītu koncertu varēs baudīt arī lielajā laukumā. Pie jūras brīvdabas muzejā izskanēs šlāga festivāls. Reņķa dārzā demonstrēs filmu Ventspils veiksmes pēdējos 30 gados. Filma sāksies 22:40, jau 22:55 Aivara Lemberga svētku uzruna, ko tiešraidē varēs redzēt uz LED ekrāniem, ne tikai Reņķa dārzā, bet arī lielajā laukumā un internetā. Uguņošana 23:00. Tā būs redzama dažādās vietās pilsētā un pirmoreiz pārventā. Par uguņošanu tā bija nu, pēdējā aktivitāte, kas tika akceptēta arī no pilsētas pašvaldības un faktiski arī iniciatīva nāca no pilsētas domas vadības, jo es sākotnēji īsti neredzēju iespējas uguņošanas organizēšanai, jo tā tomēr ir ļoti komplicēta lieta un pasākums ar visām drošības jau standartā drošības prasībām. Viņš dārgāks būs, jā, tāpēc, ka mēs jau visi gribēsim, lai tie salūti būtu tādi, nu, galīgi nebūtu šķidi, lai būtu mazliet labāk nekā privātā dzimšanas dienā, vai ne? Mūsu sadarbības partners ir uguņošanas mākslinieks Kalvis Kalniņš, ar ko mums ir ļoti ilgadēja sadarbība un kurš vēl nereiz nav pievīlis ventspilniekus.
un vienmēr ir pārsteigts ar dažādiem jauniem inovatīviem risinājumiem. Un arī šajā reizē nebija vienkārši trīs uguņošanas padarīt vienlaikus krāšņas, jo jārēķinās, ka cilvēks stāvēs dažādās vietās. Un galvenokārt cilvēkiem ir jāņem vērā nestāvēt zem kokiem, jo ja priekšā ir zaļojoša koka lapotne, tad tur var šaut arī blakus un neko neredzēs. Māris Valtenbergs patiesa uguņošanu noskatīties pārventā, jo tur skatam pavērsies pilna aina 360 grādos. Šajā gadījumā uguņošana plānota ir no Olimpiskā centra teritorijas, no Reņķidārza laukuma pie Dīķa teritorijas un pārventā laukumā starp Celtnieku rindas un Embūtes ielām. Tā kā abos krastos ļaudis varēs savstarpēji nekursēt, nepārcelties uz šo vai otru galu, varēs noskatīties pilnvērtīgas, ļoti krāšņas, ļoti skaistas uguņošanas. Un šajā gadījumā nav arī visiem jāpulcējās vienu vietu, var izvietoties uz ielām ļoti plašā teritorijā. Galvenais salūds būs no Olimpiskā centra Ventspils teritorijas, un līdz ar to viņu varēs vērot pa 360 grādiem. Tad atbalsta salūds būs Lāčplēša un Brīvības ielas stūris, tur, kur ir tās dīģis, un būs salūts pārventā Embūtes celtnieku riņķu iela. Rindas iela. Tur plašā teritorijā visā tajā pļavā varēs izvietoties un skatīties brīnišķīgu uguņošanu. Starp citu, no uguņošanas viedokļa šajā gadījumā pārmentas teritorija ir pateicīgāk, jo nav priekšā koku vai māju. Šajās dienās izskanēs poļu pianistes Hanijas Rani koncerts koncertzālē, būs grāmatu svētki Rāclaukumā, jauniešu digitālie svētki Lielajā laukumā, Reņķidārzā vairāku populāru grupu koncerti, ieejas biļetes tiks pārdotas vien pirmajiem 3000 apmeklētājiem. Šlāger mūzika ar iepriekš nopērkamām biļetēm pie Jūras Brīvdabas muzejā. Arī svētdien saglabājas daļa no ierastās svētku programmas – Amatu diena pie Jūras Brīvdabas muzejā un mazie pilsētas svētki bērnu pilsētiņās. Šogad Ventspils gaida mazāk ciemiņu, bet izbaudīt savus pilsētas dzimšanas dienu var ik viens. Viena no gadiem koptajām tradīcijām Ventspilī ir konkurss pilsētas rota, kad īpaša žūrijas komisija ierodas Ventspilnieku dārzos, lai aplūkotu un novērtētu šo skaistumu klātienē. Šogad pirmais dārzs, kurā viesojās konkursa žūrija, pieder labi zināmajam fotogrāfam Jurim Presņikovam. Vairāk stāsta Ventspils galvenā dārzniece Zane Makrecka. Ienākus apskatīt skaistos pilsētas dārzus, kur ir pieteikti pilsētas rotai. Tāpat arī komisija ir vērtējusi skatus no malas un skatāmies šodien un vērtējam, lai paziņotu tos skaistos Ventspils dārzus un, protams, arī apbalvotu viņus ar skaistām balvām, kas notiks sestdien Reņķidārzā pasākumā pilsētas svētku laikā. Ik gadu apbraukājot pilsētas skaistākos dārzus labi pamanāms, kā mainās mode dārzu ierīkošanā un dažādās tendences. Dārzniece aicina neturēt sveci zem pūra. Ļoti labi no ielas var redzēt šos skaistos dārzus. Es noteikti ieteiktu arī cilvēkiem ar viņiem padalīties, nebaidīties no komisijas un parādīt to, kā katrs saprot savu dārzu, kā viņš parāda, cik skaisti viņš māk ierīkot. Jo mēs sirdī katrs esam taču dārznieki un mēs mācēsim parādīt to, ko mēs mākam izdarīt. Vēl kāds skaists dārs atrodas pie mājas, kuru uzbūvēta tikai pirms dažiem gadiem. Te idejas, kā ierīkot ārtelpu un kā veidot apstādījumus, var smelties daudzi. Novērtējot iedzīvotāju paveikto, top skaidrs, ka konkursa tradīcijas ir jāturpina tāpat kā līdz šim. Mēs viņu nevienu gadu neesam izlaiduši un vienmēr mēs esam braukuši, lai arī citas gadus liekas, ka cik tad var braukt un vai tad visi jau nav apnikuši un vai tad visi nav jau redzēti. Bet šodien, kaut to šis ir spilts piemērs, Imuls iela 32, tie, kas klausās, noteikti varētu atnākt caur pār žogu paskatīties, kā te izskatās, ja? Ir piemērs tam, kad jauns rajons, kuru salīdzinoši vēl nesēl, vēl 5 gadus apakaļ bija pļāva, daži no šiem zemes gabaliem bija ļoti aizauguši ar krūmājiem, jaunās ģimenes atnākušas, uzcēluši māju, un faktiski
4 gadu laikā, kā saimniece pateica, ir iekopuši tik brīnišķīgi dārzi, kādu mēs tagad redzam. Ja? Šai dārzā lielākā vērtība ir saimnieku ieguldītais roku darbs un mīlestība. To var pamanīt un novērtēt. Te darbojas visa ģimene un skaistums radīts kopīgā darbā. Kā saka Didzis Sošinieks, gaumas var atšķirties, un tieši tādēļ dars ir vieta, kur izpausties radoši. Pēc laika apstādījumus var mainīt, ieviest jaunus elementus, iestādīt citus augus un izveidot pilnīgi savādāku dārzu. Kopumā Ventspilniekiem esot laba gaume. Ventspilnieki ir pirmkārt ļoti aktīvi ceļotāji, viņi ir daudz ko apbraukājuši, apskatījušies, un to viņi mēģina arī realizēt pie sevis. Un var redzēt arī, kad ir pabūts ārzemēs, un kaut tai šīs te pergols, kur mēs šad tad redzam, ir aizgūts no kaut kur no Dienvidzemēm. Un tad bija tāda visas republikas puķu draugu saiet šeit, jā, un mums bija ko rādīt, un bija arī ļoti atzinīgi novērtēt arī no republikas no tādiem zināmiem dārzniekiem, cik Ventspils ir tomēr skaisti arī tieši no privātmāja viedokļa. Jau pavisam drīz sestdien mēs uzzināsim, kuri šogad atzīti par skaistākajiem pilsētas dārziem. Varbūt tas būs kā stimuls nākamgad kuplākam dalībnieku lokam iesaistīties konkursā. Solvita Demante, Kristaps Andersons, Kurzemes televīzija. Dzīvē ir situācijas, kad pat ļoti talantīgi jaunieši nevar turpināt apgūt profesionālo vidējo vai augstāko izglītību tikai viena iemesla dēļ. Ģimenē vienkārši nepietiek naudas. Jaunajiem cilvēkiem tad nākas iesaistīties darba tirgū, veicot maz apmaksātus darbus, jo veiksmīgai karjerai nepieciešama izglītība. Ventspilī jaunieši no trūcīgām un maznodrošinātām ģimenēm, kuri ir pietiekoši talantīgi un gudri, spēj mācībās sevi pierādīt un semestra vidējo atzīmi noturēt līmenī ne zemāku par 6,5 var saņemt pašvaldības finansiālo pabalstu. Tā paredzēta jaunajiem cilvēkiem vecumā no 15 līdz 25 gadiem. Pabalsta apmērs ir vērā ņemams, sākot no 356 eiro līdz pat 846 eiro, atkarībā no mācību iestādes atrašanās vietas un vidējās atzīmes. Plašāku informāciju par sociālā atbalsta iespējām Ventspilnieki var saņemt sociālajā dienestā Raiņa ielā 10, kā arī tā filiālē Pārventā Talsu ielā 39 vai interneta vietnēs. Mūsu regulārie skatītāji jau zina, ka katru vakaru pusseptiņos kanālā RTV jūs varat skatīties tās dienas jaunumus no Ventspils. Savukārt nākamajā rītā atkārtojam šim raidījumam. Ja nu esat ko palēduši garām, skatieties mūsu internetā. Ar jums bija kopā es Gonda Pūrniece. Līdz nākamreizē! Līdz 9. augustam uz teātra nama Jūras vārtu skatuves noritēs mākslas projekts Kas ir M? Aicinot tik vienu, nevien paraudzīties uz mākslu no citāda rakursa, bet arī meklēt atbildes uz jautājumiem, ko pieņems uzskatīt par mūžīgiem. Tikšanās ar projekta kuratoru Ulde Petersonu notiks 31. jūlijā no 6. Līdz 8. Vakarā. Izstādes Kas ir M? Uzdevums ir aicināt skatītāju ļauties mākslas, mūzikas un gaismas valdzinājumam. Projektā piedalās mākslinieki Gliebs Panteļejevs, Olga Šilova, Alvīna Autra, Gatis Erdmanis un Rēns Bērziņš.